lai iepazītos ar tiem līderprogrammas projektiem, kas veicinājuši Rēzeknes un Viļānu novadu turisma, kultūrvēstures un mājražošanas jomu attīstību, Rēzeknes novada pašvaldības un Rēzeknes rajona kopienu partnerības pārstāvji jūlija nogalē devās izbraukuma seminārā līderprogrammas 2007. Līdz 2013. Gadam rezultāti un ietekme vietējās rīcības grupas teritorijā. Rēzeknes novada Sakstagala pagastā kopš 2007. Gada ir labiekārtības kārtotas āboliņu mājas, kādreiz purvainās un neapstrādātās pļavas Viļānu novadā, nu ir ieguvušas jaunu elpu. Nopirkām šeit vecu lauka māju, tādu pavisam, pavisam bēdīgā skatā, un māju no ceļā aiz daģiem un nātriem, un atkritumu kaudziem pat lāgi ieraudzīt nevarēja. Nu, ķērāmies vienkārši pie darba, sākām tīrīt un kopt un dedzināt visus atkritumus un rakt un pārrakt zemi un stādīt. Zaigai Graudiņai stādīt augus, krūmus un kokus patika jau bērnībā, taču veidot nopietnu projektu par ūdens un purva dabas takas izveidi Sakstagalā, viņu pamudināja ekskursijās pa Latviju gūtie iespaidi. Patika tie purvi, jo aizjot purvām, tā vide ir tik tīra, viņa ir tik cilvēka enerģijām nepiegružota, ja, un tur ir tik patīkami, un purva augi paši pa sevi man arī ārkārtīgi mīļi ir. Šobrīd dabas takā var aplūkot augu valsts bagātības, kuras sastopamas purvos. Zaiga joko, viss ir tepat un nav jābrien nekādos džungļos. Arī zināšanu un nostāstu par katru augu viņai ir daudz. Varam apskatīt treila puplaks, sarknās grāmatas augs retums, kas vispār arī dabā diezgan reti, ja mūsu bērnībā bija biežāk sastopams kaut kur purvu malās, aizaugušās pļavu malās, pārmitrās, ja tagad viņš ir krietni retāk sastopams. Nu, šeit es viņu parādu, kāds viņš izskatās. Ja. Parāda arī parasti purva cūkausīt ziedoši, ar, kāds viņš ir skaistu kallas veidu ziediņu. Parāda, kādi ir purva bērzi, kādi ir krūmu bērzi. Var paskatīties arī mūsu skaisto jauko purva mirti, ko kādreiz senos laikos mūsu vectēvi lika iekšā mājas šņabītī. Paveicamo darbu saraksts vēl ir garš, vajag tikai čaklumu un laiku, un visas idejas realizēsies. Ik gadu āboliņu mājās dārzs paplašinās un to papildina arvien jauni stādījumi. Arī tagad lācenītes jau jaunās ir sadīgušas siltumnīcā iekšā, tās jau nesīsim, stādīsim arī šeit kolekcijā, lai redzētu arī, kā izskatās brīnišķīgākā purva oga lācene, jā, garšīgākā, ko vispār retais varbūt ir dabūjis paēst. Bet 1993. Gadā ar piena savākšanu un pārdošanu pārstrādātājiem uzsāka nodarboties lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība Viļāni. Viļānu novadā bioloģisko zemnieku skaits ik gadu pieaug, un Aijekis Rouska nolēma piedalīties līderprogrammā ar projektu Bioloģiskā piena pārstrādes produktu ražošana. Bet, nu, ideja, ka vajag sokt porstrodot bioloģisko pieniņu piena produktos radās sakarā ar to, ka mēs zemnieki porsvarā ir mozu un vidēju saimnīcēbu īpašnieki. Un ir tāda specifika, ka katrā ģimenē vismaz viens nostrodoja. Nav tā, ka ir nodarbinoti visi. Un arī pašai virs strodoja, paša strodoju, ir bioloģiskais pīns, apkūpt saimnīcēbu, aiziet uz darbu un vēl porstrodot piena produktus nebija laika. Izbraukuma semināra dalībniekiem tika dota īpaša iespēja aplūkot kooperatīvās sabiedrības Viļāni ražošanas telpas, kur top gan ciers un sviests, gan arī citi no piena ražotie produkti. Pārstrādes meistari ir gandarīti, ka darba vide nu ir labiekārtota un jaunās iekārtas būtiski ietaupa darbinieku laiku un pūles. Tad, ka mani piesaistīja šitajā uzņēmumā, šita principā bija ļoti švakā stovugļu telpus padomju laika produkts laikam. Visas sīnas principā bija, nu, tādas kā veco pīno tavu sākas. Nu, tagad, protams, tu vispār neatpazīt. Tas pat mūsu modernais pasterizators, kas bija dorgokais pierkums šajā līderu projektā, līdz ar to, jis ir uzlīdz programmu un tu vari darīt kaut kādas citas lietas un tur viss notiek, gan uzkarsējās, gan nusapasterizējās, gan atdzisējās. Lai piena produkciju veiksmīgi nogādātu veikalos, lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība Viļāni līderprojektu konkursā piedalījās arī ar otru projektu par saražotās pārstrādes produkcijas transportēšanas nodrošināšanu un iegādājās refrižatora tipa automašīnu. Par cik tā tad arī jaunī ministra kabineta noteikumi stojušies spēkā, ka mēs varam no jūlija
Ceturtā ieiet arī veikalos ar mairažotāju dzīvnieku izcelsmes produktiem, tā ka mēs pirmo sadarbību ar veikalim ir, vajag tik ražot un acetēstēt. Savukārt pirms 10 gadiem Dekšāres pagasta Latgales tradicionālās kultūras centrā Latgaļu sāta aizritēja pirmās kokļu dienas. Tagad ik vasaru Latgaļu sātā nometnē savu senču tradīcijas un dzīvesveidu iepazīst bērni no Latvijas lielpilsētām. Biedrības mērķis ir tradicionālās kultūras veicināšana un amatu pārmantojamība. Tāpēc līder programmā iesniegti 2 projekti. Viens no tiem ir palīdzējis izveidot zvejnieku ciematiņu. Mūsu senos āku projekts, kas ir redzams pie Mammuts upes krastā, ir ļoti interesants ar to, ka mēs esam rekonstruējuši tādas ākas, kādas tika būvātas Latgaļu teritorijā, bronzas laikmetā, vai pirms tam. Tas ir tāds projekts, kur pēc tam var izmantot. Tur noteikti pasaukumi, tur noteikti bērnu tradicionālās kultūras nedēļas. Latgaļu sētas ēkas nav skartas kopš pagājušā gadsimta 20. Gadiem, un jau tolaik te tika domās par maizes cepļa izveidi. Šo domu pārvērst realitātē biedrībai izdevās ar projekta Vēsturiskās senlatviešu krāsnes izveide Latgaļu sātā īstenošanu. Krāsnes būvēta pēc vesticībnieku tradīciju parauga. Mēs mēģinām jūs taisīt autentisku, kāda tie krāsnes bija itamā pusē, timos laikos, kad ir tikai arī būvāta. Pirmo reizi. Blokus sātā ir viens piemārs, ir tos krosis sāta vienu vecākajām pagastā, ja mēs jū, principā, te rekonstruējam. Maizes krāsnes lieti noder arī bērnu un jauniešu nometnes laikā. Bērni ar vislielāko aizrautību izdejo rotaļu par rupmaizes kukuli padusē un aktīvi iesaistās maizes cepšanas procesā. Tikko liekot maizīti krāsnī, ko jau uzzinājāt, ko iemācījāties? Tas, ka maizīte ir jā, un ka nedrīkst kāpt pāri maizes lapstai. To es tiešām nezināju. Es guvu jaunu pieredzi, jo pirmo reizi es mēģināju ielikt, bet tas neizdevās īpaši. Man izdevā. Labi, un jā, tā ir tā kā, ka tu vari pats izveidot to maizi, tāda jauka sajūta, tāpēc, ka pēc tam tu vari viņu nogaršot un tā kā saprast, kā viņu garšo. Saka arī, ka pirms tam gatavojāt. Kā tad ir jāgatavo tā mīkla? Kas jādara? Vairākas reizes jāiemīca, rūpīgi jāieliek mīlu iekšā izsijā, jo jāmīca diezgan stingri. Saimnieks eksperimentē, esam uzrunājuši vecāku pauzi, kas dzīvoja Dekšāra pagastā, Varakļonu pagastā, lai viņi dalās ar receptēm un kā tas toreiz tika capts un tā toļāk. Latgaļu sātas saimniekiem ir vēl ļoti daudz plānu par mājas logu un jumta restaurāciju, Varakļānu puses tautu tērpu rekonstrukciju un senu amatu prasmju nodošanu jaunākajām paudzēm. Tās visas noteikti tiks īstenotas nākamajā, jaunajā līdera programmas stratēģijas posmā. Biedrību pārstāvju un izbraukuma dalībnieki uzsver, ka Rēzeknes un Viļānu novados paveikto projektu novērtēšana ir pārsteigusi ar cilvēku apņēmību un izdomu īstenot tos mērķus, kas sirdī ir vistuvāk. Tiešām liels prieks. Arī sajūsma par to, ka cilvēki ir tik uzņēmīgi un piedaloties šajos projektos veids fantastiskas lietas. Galvenais ir ideja, galvenais ir, lai par ideju degtu, un tad jau viņi izdodas realizēt. Tāpēc, tāpat kā šiem fantastiskajiem cilvēkiem, ko mēs šodien apskatījāmies, viņiem taču arī izdevies. Obligāti ir jāpiedalās, tikai dūšu vajag. Vajag konkrēti mērķi, sākumā jābūt mērķim, ja? Kā tad gribu to, ja, un tad ir jāmeklē šīs iespējas, kur šo mērķi varētu realizēt, ja, jo programmām šie parašie tēmu nosaukumi pietiekoši elastīgi, ja, un tur daudz ko var izdarīt. Īt, darēt un viss notiks. Ticēt saviem spēkiem, būt pozitīvi noskaņotim. Ja dara ar domu, ka es gribu izdarīt kaut ko labu, viss izadūdās. Līdera projektā ir viens jāuzvērās pēc stratēģijas, ja. Tā strateģija tomēr vajadzētu tādai būt, ka ir nosadz nozeris plošu spektru, ja, lai var sacēt pie projektiem tādi, kas ir ļoti atoli no kultūras, ja, pieņemsim, kas gribētu izveidot basketbola grūzu savā cīmā par to, ka tur gari puiši un viņi labprāt spēlēt basketbolu, nevis darēt bļieņas. Ja. Līdz projektiem, kas ir dziļi ar kultūru saistēt, piemēram, vai arī, teiksim, kur vajag steļļas vai kur vajadzētu, teiksim, sātai ūtru golu atrestaurēt, tādu, kādi jau bija, par to, ka jau brīvu kūpā.
Nākamajā, noslēdzošajā raidījumu cikla līderprojektu iegūmi Rēzeknes un Viļānu novados 10. Raidījumā atskatīsimies uz Čornajas pagasta ratnieku ciema svētku norisi jaunajā estrādē, novērtēsim ratnieku fotopulcņu un biedrības šodien ar rītdienai materiālu tehnisko bāzi, kā arī iepazīstināsim ar Rēzeknes rajona kopienu partnerības nākotnes mērķiem.